Kas par iesākumā pastāsti nokļūšana Biatlona federācijas prezidenta amatā Talsu sporta skolas direktoram, nu tāda Latvijas sportā, es teiktu, diezgan unikāla kombinācija. Kas bija tie, nu, apsvērumi, kāpēc vai nu pats piekrīt, vai tev kāds izbīdīja uz šo pozīciju? Vairāk vai mazāk jau pats piekrita. Nu, pats piekrita. Man jau ieteica mēģināt šo darīt jau kādu gadu vai divus atpakaļ viens cilvēks. Nu, es tā nedaudz varbūt baidījos, jo tas, nu, tomēr kaut kas galīgi jauns ir. Bet, nu, tik līdz nāca tuvāk vēlēšanas, sapratām, ka nu, kaut kāda cilvēka ambiciozi, kas mēģinās tagad pacelt biatlonu no malas, būs atrast grūti. Nu, es tā pats apsvēru ilgu un dikti, vai es to gribu un varu. Nu, cilvēki iedrošināja un mēģināja. Tā kā, nezinu, es biatlonā esmu iekšā, jau esmu bijis arī visos posmos, sākot ar sportistu, treneris, sportskolas direktors, sportskolotājs esmu bijis, slēps esmu smērējis. Tā kā es to visu apmēram zinu vairāk vai mazāk. Nu labi, valdē arī biju divas sasaukums, tā kā nu, to drēbi zinu. Nu, domāju, ka var arī šo mēģināt. Pamēģināt un pavilkt to vezumu. Ja tas, ko teica, atrast cilvēku ambiciozi no malas, sapratāt, ka būs grūti. Kāpēc? Kas jums lika domāt, ka nevar šo smagsvaru tā saucamo kaut kur atrast? Populārs kā, sporta veids? Nu, it kā jā, bet kaut kā mums tās idejas kaut ko mēģinājām arī valdē iekšējais priest, bet nu, nebija tāds, nekas nenāca tāds prātā un arī, man liekas, ka pat ļoti nevien tur arī tā idejiski neuzrunājām jau ar tādu mērķi, nu, tāpēc nu, palikām pie tā, ka es tad mēģinu, izdosies, nu, bija arī konkurence, tā kā es domāju, kad nu, tā liekas, pēdējos kaut kādas divas, trīs sasaukums nebija tā, ka bija divi kandidāti uz prezidenta amatu. Mm-hmm. Tas, ka iepriekšējā prezidenta joprojām nu, notiek tiesas process, tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc jutāt, ka būs grūti atrast nu, cilvēku no malas. Nu, kaut kāda skandāla apvīta tā federācija galu galā. Nē, tas nebija noteikti, ka tam dēļ nebija tādas idejas par tādiem cilvēkiem un arī neviens tā kā pats nenāca. Nu, ja kāds gribētu ļoti darboties, tad jau viņš pats tā kā nāk un meklē to iespēju, kad grib darboties. Parasti jau tomēr uzrunā tos cilvēkus. Nu, it kā jā, bet nu, mums nebija tāda ideja, ko mēs varētu tādu uzrunāt. Bet es skatos, Lursoftā valdē joprojām Baiva Broka ir. Kas bija tie apsvērumi? Kāpēc, nu, par spīti visam, arī reputācijas riskiem, tomēr atstāt bijušo prezidentu valdē? Es uzskatu, ka Baibai, un mēs visi valdē arī uzskatījām, un arī, kad veidoja komandu, uzskatījām, ka Baibai ir ļoti labi kontakti. Viņai ir arī zināšanas ļoti augstā līmenī, tā kā, un nu, mēs redzējām viņu kā cilvēku, kas var dot pienesumu vēl joprojām biatlonam. Tā kā arī tāpēc es viņu likām komandā iekšā, ja biedri atbalsta, tad atbalsta, nu, ja neatbalsta, tad būtu savādāk. Kas ir tas nu, pienesums, ja tev jāraksturo konkrētāk, ko Broka var dot, ja mēs skatāmies kaut vai ar tiesas procesu, tad viņa apvienotījus Arābu Emirātos, neizdodas nevienu tiesas sēdi saorganizēt, tur problēmas tīri pat komunikācijas līmenī, tad es saprotu, biatlonā saorganizēt ar viņu komunikāciju un kaut kādu pienesumu ir vieglāk. Nu, mēģinam, jā, nu nav tā ļoti viegli, nu, kad cilvēks ir uz vietas, tad viņi var sazvanīt un viss, tas tā nav tik vienkārši, nu, kā es arī, nu, jebkur cita, bet nu, kad ir valdes sēdes, tad Baiva pieslēdzās un viņi piedalās un izsaka savu viedokli ieteikumus, kas ir nepieciešams, tā kā tur. Nu, tā viņai tāds kā konsultants lomai, viņa arī, nu, kaut kādu praktisku. Nē, praktisks arī lietas viņa iesaka, viņai tāpat juridiskā bāzes uzskata, kad ir ļoti labi. Viņa kandidēja uz IBU prezidentu, viņa pārzina viss, arī tas, kas ir IBU iekšienē. Tā kā nu, tāda pienesuma, nu, vēl Jānis Bērziņš zina, kas viss ir IBU iekšienē. Arī bijušais prezidents, jā. Nē, tas nav, tas ir dēls. Tas ir dēls, ok, atvainojies. Jā.
Nu, pēdējā laikā biatlona tāds viens no skaļākajiem publiskajiem uznācieniem bija, nu, varam tā saukt par nesaskaņām ar trīs sportistu nedošanos uz pirmo pasaules kausa posmu. Tātad Birkentāls, Sabule, Balodis un viņiem vienojošais elements ir Nacionālo bruņoto spēku sporta klubs un treneris Māris Čakars. Un ja pareizi no mēdiem es nolasīju šo stāstu, tad federācija negribēja akreditēt Čakaru. Un bruņotie spēki, līdz ar to negribēja laist sportistus. Tā tas bija? Vai tu vari plašāku kontekstu iedot šim stāstam? Plašāks konteksts ir tāds, kad mēs sporta klubu treneru Māru Čakaru negribējām neakreditējām un tā kā nedēvām akreditāciju kā trenerim, bet mēs bijām gatavi viņam dot administratīvās personas akreditāciju. Viņš varēja būt visur, bet kā treneris viņš nav... Nu, Šautuvē nav. Pārējās visās vietās viņš ir. Pastāst man, kur ir tā loģika? Nu, loģika, es neklāstīšu, no kā tas viss ir radies. Tas ir tāds, ir visam savu iemesli. Tā skaitā valdes lēmums galējis vairākas reizes pārspriests, bet nu, ka mēs Mārta, ka treneri nezīmējam izlases kontekstā. Nu, bet akreditēt, tad nu, sportists viņš trenē. Sacensības kaut kāda administratīva akreditācija dod, bet nedot viņam iespēju trenēt, ja viņš viņus tāpat trenē. Viņš jau, tā kā neliekas, nu. Viņš varēja būt klāt sacensībās, bet viņš nenoteiktu lomu, kurš kad ko startē. Nu, viņš kā treneris dod rekomendāciju, kad viņš redz, kad labāk viņu sportistiem startēt, bet to galveno sadaļu saliek federācijas nozīmēts treneris. Nu, kas... kurš startē, tu nezinu, sprintā, jā, kurš tur, kurš labi. Stafetē to un to etapu. Sportisti arī publiski tā kā runāja, viņi iestājās par sadarbību ar savu treneri. Jūs šīs sportistu nostāju tomēr nu, neņēmāt vērā kā prioritāti? Mēs ņēmām vērā, mēs daudz nācām pretī, ja pašā sākumā mēs teicām, ka nu, pirmais, kā ievēlēja gan mani, gan valdi, mēs gribējām uztaisīt kopēju komandu. Lai viss trenējās normāli, tas ir arī gan loģistikas jautājums, gan finanšu jautājums. Ja viss trenējās kopā, tad izmaksas treniņu procesam ir nu, diezgan samazinās. Ja trenējās 3-4 komandas, tad tas viss gan loģistiski, gan vispārējais ir daudz dārgāks un sarežģītāks. Bet šobrīd jau, vai tad tas ir izdevies? Kaut kādā ziņā jā, ne pilnībā, bet nu, mēs lēnām virzamies uz to, lai mums būtu kopēja komanda. Nu, labi, kopēja komanda, kas trenējās un startē kopā. Protams, ar dažādiem uzdevumiem, jo līmeņi atšķirās, bet nu, kad vismaz viss ir kopā un viņi var savā starpā komunicēt un veidot to komandas garu arī. Šajā gadījumā viens no tādiem nu, arī elementiem tajā visā bija low finansējuma dalīšana, ar Čakaru runāju šodien, viņš nav saņēmis, kā viņš citējuši precīzi, ne kapēku, varam pārfrāzēt, ne centu, no tā, kas viņam nu, pienāktos par to, ka trīs viņa sportisti ir lovā, tad 40% no finansējuma var izmantot kā minimums tātad treniņu darbam un līdz 60% ar šiem pabalstiem. Mhm. Ir tā, ka viņš neko nav saņēmis? Jā, kopš viņam beidzās darba līgums, viņš arī neko, nu, federācija ar viņu, tas, kas bija līdz, nemaldos, maijs vai aprīlis, kad beidzās darba līgums, tad mēs arī, viss tas, kas bija līdz tam, ir nosegts, un turpmākā sadarbība nav. Nē, nu, vienkārši tad sanāk, ka biatlona federācija, viņi iegūst šīs lovu kvotas, iegūst šo finansējumu, kas ir valsts finansējums, bet pārdala, principā iegūst uz vienu treneru papildus naudu. Nē, nu, finansējumu mēs pārdalījām. Jo vienkārši izdomā, ka nu, mēs trenerim nemaksāsim. Nē, nu, mēs... Paldies par sportistiem sagatavotajiem viņu. Nu, šobrīd jaunā kārtība paredz, ka federācija var sadalīt low finansējumu pēc saviem ieskatiem, ņemot vērā jā. Rekomendācijas, tur tos visus noteikumus, ka cik procents, kur drīkst un kādā veidā. Mēs valdē izspriedām, apstiprinājām treneru sastāvu finansējumu, ņemot vērā kopējo finansējumu, tā arī plānojam treniņu darbu, kad finansējums nu, tiek sadalīts uz izlases treneriem, kas ir, un tad sportistiem treniņu darbam. Tādi jau mēs apstiprinājām
jūnija sākumā kaut kad un iesniedzām olimpiskā komitejā saskaņošanai un viss bija tik akceptēts un mēģinājām iet uz to mērķi, kad ir kopēja komanda un kopēja trenējās. Nu, pēc tam mums sanāca nedaudz savādāk viss tas stāsts. Mm-hmm. Bet kas ir tie iemesli, nu, kāpēc tas treners ir, nu, acīm redzot, tik toksisks vai nevēlams, jo es arī sazvanīju Nacionālā bruņotā Nacionālā bruņoto spēku sporta klubu vadītāju Graudiņu kungu. Nu, viņš teica, ka viņi tā kā nesaprata no jums vispār neko. Mm-hmm. Nu, mēs vairāk kārt esam argumentējuši, kāpēc mēs negribam arī... Bet viņi nesaprata. Nu, bruņotie spēki nesaprata, esot kaut kādi tur... figurējuši kaut kādi ēpasti no Lielbritānijas, kas kaut ko pierādot, bet neesot viņiem parādīt, līdz ar to viņi sapratuši, tas ir kaut kā lozungu līmenī, un nu, armija kā nopietna struktūra, līdz ar to nevar nu, ņemt kā nopietnu argumentu, jo viņiem pašiem nav nekad nekāda pārkāpuma fiksēta. Nu, redziet, izlases treneri nosaka valde. Nu, jā, to es saprotu, viņi arī noteica, bet kas ir tie, nu, argumenti, kāpēc, nu, tik asi jāiecērtās? Valdē tika izdiskutēts, izvērtēts iepriekšējais darbs, gan treneri vairāk gadu garumā es ir valdes locekļi, kas valdē ir jau, nu, es neatceros, Raimonds Bluķis, man tā liekas, no 98. Gada, kurš zina, pārzina procesu, cilvēki, kuriem ir bijuši dažādas, sadarbības fórums, labāks, sliktāks ar attiecīgo treneri. Nu, izvēlējamies, ka mēs gribam iet savādāk nedaudz ceļu, mēģināt. Nē, okay, nē, to es saprotu. Šīs formas var būt, trenerim pietiekam pretrunīga reputācija, to es visu saprotu. Vienkārši liels partneris, Nacionālajie bruņotie spēki, nesaprat, ko jūs gribat pateikt, un tas, ko man šodien apstiprināja sporta centra vadītājs, ka viņi pamet biatlonu, viņi slēdz šo projektu, Viņi izbeidz darba attiecības ar Čakaru. Trīs minētie sportisti tagad ir paņēmuši atvaļinājumus, lai viņi varētu startēt, pēc tam viņi visticamāk pāriet uz zemes sardzi un tad varēs vismaz nu, tur tajās armijas sacensībās. Nu, tie ir lieli zaudējumi biatlonam. Nu, no ko resursu. Mēs saucam par zaudējumiem? Resursus, kas tika ieguldīts no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, konkrētu sportistu došanās nu, sagatavošanu. Nu, tā. Nu, tomēr mums ir jāsaprot, kad Tā bija tā kā, nu, nu, sauksim, nu, es pat nezinu, pa palīdzību mēs viņu nevaram saukt. Tas ir, nu, ieguldījums liels sportveidā. Nu, sportveida princips, kā, kur, ko dara, nosaka federācija. Nu, tā mums ir valstī iekārtots. Jā. Nu, mēs, nu, nevar būt tā, kad policijā arī mums ir sportisti. Nu, viņi mums neliek savu treneru, nelūdz vai nu, kaut kādā veidā neuzstājas to, ka vajag viņu treners. Nu, nav, ir, tā ir kā iespēja sportistam veidot savu duālo karjeru, lai viņš varētu sportot un par to vēl saņemt atalgojumu. Un tādā veidā nu, mēs izvēlējāmies, kad mēs vēlējāmies sadarboties ar armiju. Mēs piedāvājam dažādas variantas, kā to visu darīt. Nu, uzskatīt, ka mēs nevēlējamies beigās sadarboties. Nu, tas nav pareizs pareiz pasniegts. Tā kā Graudiņu kungs arī teica, ka viņiem netika minēts neviens iemesls, kāpēc jāmaina treners. Viņi jau ar to projektu bija apmierināti. Līdz ar to, ja būtu nu, kaut kādi konkrēti iemesli, ticamāk, ka viņi arī nu, pieņem citu treneru vai piekrist kaut kādam jūsindzējumam, mēs... bet viņi nesaprata, ko jūs par gribat pateikt. Nu, jā, mēs piedāvājām treners gan no armijas iekšienas, kur varētu pieslēgties šim piedāvājām, kad Mārs var palikt viņiem iekšienē. Nu, dažādas variantas piedāvājām, lai sportisti varētu gatavoties un startēt sacensībās izlases sastāvā, kā izlases sportisti, nevis kā tikai armijas sportisti. Nu, tā kā, nu, mēģinājām dažādu pusgadu garumā, mēģinājām runāt, nu, tad rezultātā bija neaizbrauc uz vasaras pasaules čempionātu, neaizbrauc Anni un Renārs. Neaizbrauc uz pirmo pasaules kausu. Nu, es teiktu, ka labi ir tas, ka šobrīd ir situācija atrisinājusies vienalga kā, ka sportisti mums ir sacensībās. Un tas ir galvenais, kādi ideja mums bija galvenā, lai sportisti būtu sacensībās un startētu un mēģinātu sevi apliecināt. Kā varētu nu, nokompensēt to bruņoto spēku šobrīd, to robu, kas paliks biatlona saimniecību kopumā? Nu, kur ņemt šīs štata vietas, algotās darba nu, vietas? Tā,
pie tā strādājam, skatāmies, kādas ir iespējas jau kopš sarunas sākuma. Tā kā sportistiem mēģināsim rast iespējas, lai viņiem nebūtu tā kā, galīgi viņi tā kā no laivas izmest. Tā kā treniņu procesam un tam visam, tas pats ir olimpiskās vienības finansējums, kas viņiem ir, tad to visu kopā arī veidosim, lai treniņu procesu būtu neciestu tā kvalitāte. Bet par treniņu procesu kvalitāti, tas arī publiski izskanēja, ka pirms neiejaucās pats LOK prezidents Tikmers, arī sportists sūdzējās, ka tam LOK finansējumam viņi netiek klāt. Kas tur bija par berzi? Tā arī nebija. Katrs sportists iesniedz savu to tāmi, kāda bija. Tāpat kā to izdarīja Baiba, tā to izdarīja Anni, Rūdis, Renārs, viss iesniedz pats, es viņas gāju cauri ar sportistiem. Bet tad kāpēc LOK prezidentam bija jāiesaistās? Tur bija vairāk tas stāsts par to, kad neparakstījām olimpiskās vienības līgums, jo sportisti, tā kā... Gribēja, lai tur ir viņu treners, jā, viņu un jūs gribējāt, lai tur ir cits. Mēs loģiski uzskatām, ja mēs esam nozīmējuši izlases treners, tad mēs viņus tur rakstam. Iesaistījām LOK prezidentu, teica, ka nav problēma, ja tur ir jebkurš cits treners, tas mums saistības nekādas neuzliek. Tiklīdz mēs tādu atbildi saņēmām, ka mums nav nekāda saistība, ja sportists A, B, C grib rakstīt treneru Jāni, vienalga Pēteru vai Juri, tad viņš tur var rakstīt. Mums galvenais ir, lai ir akceptē arī izlases treners un viss darbs var notikt. Tiklīdz bija informācija, ka mums saistības neuzliek, kāds tur ir treners, jo mēs ne algu, neko citu tam trenerim tā kā neplānojam. Mums jau bija sadalīts, kā mēs dalām finansējumu. Tā mēs arī līgums parakstījām un viss notikās. Bija sportisti uz nometni, kalnu vienu vai divām kalnu nometnēm. Pirmā sniega nometni plānoja, tā kā tagad uz sacensībām bija tādā ziņā. Jā, ar aizķeršanos, bet tā nav, ka finansējums aiziet kaut kur ne tam sportistam. Mm-hmm. Aizķeršanos. Labi. Cilvēki noklausīsies šo un īsti nesapratīs, varbūt kaut kā caur puķiem ieskicē, kas ir tie pārkāpumi Čapkaram, konkrēti. Ja nevar konkrēti, tad pa ko mēs runājam par ētiku, par režīma ievērošanu, ar to, es domāju, tur, nezinu, alkohols, nealkohols, vai sacensība kaut kādu reglamentu neievērošanu, vai aizliegtu vielu iebarošanu sportistiem, kas vēl varētu būt, kaut kādu līdzekļu piesavināšanu, tāds piecas virziens, pa ko mēs īsti runājam? Es droši vien pieturētos pie ētikas jautājuma. Neko plašāk es tā kā negribētu komentēt, lai tas paliek mums iekšienē. Es teiktu, ka ētikas jautājums un ka tas arī lai paliek pa to iemeslu. Labi. Šis sazarojums biatlona iekšienē, kur acīm redzam tomēr veidojas kaut kādu grupējumu, tas ir pietiekams sens stāsts. Mēs pirms kādu laiku arī, kad taisījām sižetu, tad intervējām tavu kolēģi Neiman kungu, un viņš minēja jau pa veciem laikiem, kad talantīgākiem sportistiem bieži vien tika likt kāju priekšā, lai izspiest ārā kādu no tā saucamā lieliskā četrinieka un tādā garā. Tas stāsts turpinās biatlonā, mēs joprojām jūtam kaut kādus strāvojumus, grupējumus, lobēšanas, vai tā ir pagātne, jo šis tā kā viss izklausās pēc tā turpinājuma. Mēs mēģinām, un tā ideja ir tāda, lai visi atlases noteikumi, ja tādas mēs uz kādām sacensībām taisam, ir godīgi, lai nebūtu kādam kaut kādas domas par to, kad viņa sportists tika atstāts mājās tāpēc un tāpēc. Ar treneriem kopā izspriežam, kāda ir atlases noteikuma uz katrām sacensībām. Esam, ir treneru komisija, mums ir tur gan vairāk jaunatnes sporta treneri. Ir kopā komisijā, kur izspriež gan pa noteikumiem, pa atlases noteikumiem, uz kurām sacensībām, cik sportists, cik mums arī tur ir tās iespējas. Es domāju, šobrīd tā, kad mēs gribētu kādu talantīgu atstāt mājās,
es varētu būt 99,9 pārliecināts, kad tā nav. Ka mēs veidojam to sistēmu tādu, lai uz sacensībām attiecīgajam aizbraukt stiprākais. Jā, kādreiz bija, kad bija atlases sacensības, kad es arī pats darbu startēju, bija atlases sacensības tagad decembrī starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu, un pirmā nedēļa janvārī, un tad tu uz visu ziemu, kur viens nu, kur tu atlasījies, tad tu brauc uz pasaules čempionātu, uz EIOFu, uz Eiropas čempionātu, ja tāds bija, nu, tagad jau vēl ir junior kaus, nu, tagad ir vēl plašāks tas stāsts. Šobrīd mēs šo sezonu mēģinām veidot to situāciju, kad atlases uz konkrētajām sacensībām ir maksimāli tuvu tam deadline līnijai, kad mums ir jāpiesaka sacensībām vārdiskais saraksts, lai uz tām attiecīgām sacensībām mēs aizvest tā brīža labāko sportistu. Un tad nu, ja atlasās uz atbildīgajām sacensībām trīs, nezinu, janvārī, decembra beigās, pēc tam var atlasīties citi trīs. Nu, un mēģināt tādā veidā to taisīt, lai nu, mums ir svarīgi, lai būtu Latvijas komandai labs rezultāts nevis vienam sportistam vai diviem, nu, kaut kādam konkrētam. Kā tu redzi, nu, kas varētu būt tie vienojošie cilvēki, nu, biatlona saimes tāda vienotāja zem kura, nu, šajā gadījumā trenera viedā prāta, tad varētu arī, nu, īstenot kopēju Latvijas biatlona sportistu sagatavošanas stratēģiju? Nu, šobrīd mēs, jā, mums nav neviens treners tāds, kurš ir piesaistīts tikai tā kā treners, nu, labi izlasē, nē, bet, nu, es pa to jauniešu līniju, junioru līniju runājot, nav neviens, kurš ir štata vienība federācijā, kurš strādā tikai ar to, viss ir, mēs izmantojam sportskolu resursu, kuriem ir lielās grupas, kur ir gatavi darboties, iesaistīties tajā visā procesā, un tad viņi arī iet kopā un domā, kā to visu veidot. Nu, šobrīd par jaunatnes tā kā treneri ir apstiprināts ar treneru komisijas lēmumu Kārlis Vanaks. Talsos gan jā, treners, bet nu, šobrīd arī esam vairāk izsprieduši treneri. Tie, kas ir treneru komisijā, ir piekrituši, kad viņš to ceļu var mēģināt iet un arī tagad šobrīd strādā ar jauniešiem, protams, komunicē ar saviem treneriem, kas ir attiecīgajā vietā, nu, un tad mēģina to visu to darbiņu būvēt, lai tiem, nu, tiem sportistiem mēs redzētu tādu labāku rezultātu. Nu, un par tiem, kas tā kā ir jau aprita pie pasaules kausa sliekšņa un pasaules kausa slieksni, kas uzņemās to atbildību par to visu izlasi, ja varam to saukt par izlasi? Nu, šobrīd, kā treners ir Reins Korsūnavs un tad Valds Bērziņš viņam ir palīgā, un tad nu, arī Ilmārs nekad neatsaka, Brits neatsaka padomu, jo viņš strādā atsevišķi ar baibu un tad palīdz pie tehniskajām lietām. Tā kā, nu, ir, es saku, Reins un Valds ir tie, kas tā kā, tur to kodolu pa tiem sportistiem un par sagatavošanās posumu. Bet, nu, to, nu, pieņemsim, pats teica Brits tā kā par baibu, tad Korsūnavs ar Bērziņu, viņiem ir kaut kāda arī ietekme uz treniņu procesu, kāds būs tur Bendikai, Rastur, Gujvam? Vai? Nē, nu, tur viņi saliek kopā, kur galvenais mums ir viņus atkal startā redzēt un sasniegt rezultātu. Viņi, Reins ar Valdi, viņi nejaucās baibas un Andreja treniņu plānā. Nu, uz šo brīdi nav mums tāds. Nu, baiba ir paņēmusi savu kursu, viņi ar Ilmāru ilgi strādā. Ilmārs nāk palīgā pie tehniskajām lietām, tur ar savu ieguldījumu. Es domāju, ka tāda arī speciālisti mēs, nu, es nezinu, pa kādu naudu varētu iegādāties. Tā kā tas ir ļoti liels pienesums no Ilmāra arī, kad viņš nu, komandai dod arī papildus pa tehniskajām lietām. Jo tā viņš it kā savā publiskajā retorikā uzsver, ka, lai viņi nejauc klāt, ka viņš ir tikai Bendiks treneris. Jā, nu tā tas pamatā ir, protams, nu, padomu neatsaka, jā. Nu neviens tur prom nedzen. Kopumā biatlona nu, federācija, cik viegli tā ir piesaistīt finansējumu, lai mēs būtu konkurētspējīgi, nu, tur, kur mēs gribam būt konkurētspējīgi. Es skatos 21. Gadu pārskats pieņēmumiem, tur 607 tūkstoši ar kaut ko dotācijas sastādi 180 tūkstoši. Kā veidojās tas katls? Nu, katls veidojās
Nu, ar atbalstītājiem grūti, neko es tur nepateikšu, ka viss ir forši un viss stāv rindā, lai nu, tā kā atbalstītu biatlonu. Nu, tad savēlkot to par, piemēram, pa 22. Gadu, kas bija pēc plānotā budžeta. Nu, ja tie ir 584 tūkstoši, šobrīd tā kā plāns. Tas, kas ir mājaslapā, tur lau finansējums nav pilnā apmērā, jo viņš tur pēc tam mainījās. Tad pa procentiem mums sanāk 21% aptuveni ir lau, ne lau, bet lok finansējums. Jā. Tad ir 58% ir Starptautiskās federācijas finansējums, kas sastāv no tā, kā mēs startējam dažādu līmeņu sacensībās, kādi ir rezultāti. Nu, viņam tur ir savs formulas, kā viņi visu to dotāciju aprēķina. Nu, ir atbalstītāji, tā kā ziedojumi ir plānotie 11%. Sporta federācija padomu 5%, nu tad tur sadalās bišķi nedaudz smalkāk viss tas pārējais. Bet nu, lielākā deva, protams, ir no Starptautiskās, ja mēs startējam, ja mēs uzrādām kaut kādu rezultātu, tad arī tā dotācija no tā ir atkarīga. Nu, 58% tas tāds ļoti solīds rādītājs. Jā. Jūs varētu būt aiz futbola otra tāda visvairāk atkarīgā federācija no starptautiskajiem. Nu, ko var izskaidrot ar to, ka sportovēts ir populārs Eiropā, tāpēc nauda tur apgrozās. Un, nu, sportovēts nav tā kā lūdzēja lomā visu laiku, kā tas ir citos ziemas sportos, kam ir grūtāk ar to finansējumu. Piedzīt klāt pie starptautiskās naudas vairāk nu, to Latvijas resursu no privātā. Cik tas ir sarežģīti, nu, ņemot vairāk, ka tomēr divi pazīstami sportisti mums jau ir stabili jau kādu laiku. Viens no viņiem ir atgriezies pēc diskvalifikācijas. Minētie juniori arī uzrādījuši labus, nu, cerīgus rezultātus ir pēdējos gados. Kāpēc nu, tad nesanāk šī saruna? Grūti spriest. Es līdz šim tanī procesā daudz neiesaistījos. Nu, tagad sanāk vairāk, bet nu, es droši vien pēc gada diviem varēšu pateikt, kāpēc varbūt nesanāk vai kāpēc sanāk. Nu, valdē bija iepriekš arī. Jā. Valdē ziņoja, stāstīja, tur tā pati prezidenta bijusi broka. Jā, protams, vienmēr mēs esam to pārunājuši, meklējuši visu kopā iespējas, kā mēs to varam izdarīt. Vienkārši jautājums, kas ir klupšanas akmens, jo it kā nu, diezgan nu, labi saliekās tie klucīši. Tā, jā, lai nu, galā tas, kas mums nu, vismaz pagājušā sezonā, nu, rezultāti jau mums nebija tādi, kad varētu ļoti lepoties ar tiem. Nu jā, nu tas konteksta jautājums, jo, zin kā, biatlonā vienmēr tomēr pie tās mega konkurences arī patsmitā vieta ir tas pats apmēram, kas citās ziemas disciplīnās nu, top 3, jā? Ret, kurš to saprot, ka jā, tās top 30 ir jau ļoti augsts rezultāts. Vienalga jā. Īstenībā, kur līmeņi, vai tas ir pasaules kausa, vai ibu kausa, vai junior kausa, nu top 30 tāpat kā slēpošanā. Un nu. Tas jums tā kā, nu jūs jūtat, ja, ka tās vietas, tas atbalstītājs prasa augstāks, ja ka to kontekstu iespējams nejūta tam prestižam sacensību. Ja tu neesi biatlonā iekšā vai tādī sporta veidā, kur tu zini to, kāds ir konkurences līmenis, tad tev 25. Vieta neko neizsaka. Nu, ja tas ir cilvēks, kurš to pārzina un zina vai seko vismaz līdzi, tad ir vieglāk argumentēt. Bet ja nu, tu ej pie cilvēka, kurš nu, ir praktiski nezinošs tādī jomā, tad pasaka, jā, mums ir pasaulē, nezinu, 30-niekā cilvēks. Nu, jūt, ja, ka nu, tas... Jā, tas... Nu, jā, ja ir desmitnieks vai sešnieks vai Andrei piektā vieta šobrīd, nu, tas ir... Nu, varbūt kādam pat tas liekas, ka nav līmenis, jo nav jau medaļa. Nu, pa ko jūs te baigi priecājaties? Kas ir tas, ar ko tev izdodas biatlonu pārdot Talsos? Nu, jauniešiem, kas nāk un sāk to sporta veidu, kas ir grūts un mūsdienu... Tām tendencēm iespējams pat neparocīgs. Nu, tā baigi jau mēs neko nepārdodam. Nu, kāpēc viņi nāk, ir... publicitāte spēlē savu lomu, vai viņi nāk, jo Talsos ir tradīcijas? Un... Pirmkārt ir tradīcijas. Tas ir jebkurā vietā. Nu, tur arī kādā citā vietā uzbūvēt biatlonu, ja tur nav tradīcijas, ir ļoti grūti. Tad ir jābūt vienkārši dulam cilvēkam, kurš ir gatavs iet visam pāri, lai to darīt uz vietas. Nu, Talsos... Nu, biatlons tur ir tradicionāls, lai cik visiem dīvaini liekas,
kā tur var trenēties, tur nav sniega, nav kas, bet tik slikti arī nav. Ja ir sniegs Kurzemē, tad Talsos ir sniega. Mm-hmm. Tā kā, nu, kaut kā mēģinam, nu, speciāli nu, sportskolas līmenī, kā mēs visiem kopēji mēģinam kaut kādu informāciju dot, kad ir iespēja trenēties, un tā arī tos bērnus salasam. Nu, varbūt ir, nu, ir tāds spīts parādīt to, kad arī pie netik labiem apstākļiem var uzrādīt, sasniegt rezultātu. Es domāju, ka tas Talsiem ir tāds, kas ir tas, nu, tā atslēga, tas spīts sevi parādīt, kaut arī man nav, nezinu, roller trases, nav mākslīgā sniega, nav, braucam pa ielām, pa ceļiem, slēpojam pa ezariem, pa, nezinu, Kamparkalnā, ka uzšauj sniega, kad nav cilvēku, tad braucam augšā lejā, tāpēc, kad vienīgā vieta, nezinu, 100 km rādījusā, kur ir mākslīgais sniegs. Tā kā, nu... Nu labi, bet tas viens no jautājumiem bija, uz ko tie jaunieši nu, mūsdienās pavēlkās, vai precīzāk vai biatlona publicitāte, kas Latvijā ir pietiekama augsta, ir faktors, lai piesaistītu cilvēkus biatlonam, vai tas nav izšķirošais? Nē, nu ir, protams, izšķirošs arī, nu publicitāte mūsdienās, es domāju, spēlē ļoti lielu lomu, gan jauniešu vidū, gan, un es arī domāju, kad nu, mums kā federācijai, mums tur ir, kur pielikt, arī tieši pie publicitātes, nu tādā, nezinu, marketinga komunikācijas līmenī. Tas ir tas, uz ko mums arī jāiet, lai mēs vēl vairāk labāk sev parādītu un varbūt tas arī dotu rezultātu pie atbalstītāju piesaistīšanas nu, lielāk. Jo tas bija tas, kas mums ir kā caurvierīja šo sarunu ar tā publicitāti, ja mēs tādā virsrakstu līmenī skatāmos, kas ir biatlons, ar ko pēdējā laikā viņš izceļās, jā, ir tur Andreja 1.5. vieta un ir fonā tas konflikts, pa ko mēs runājām, tad ir tālāk kaut kur dopinga diskvalifikācija, nevis dopinga, bet pārkāpuma, antidopinga pārkāpuma diskvalifikācija, tad ir vēl tur sanāk prezidenti tiek tiesāti par darbībām, kas ir Biatlona federācijas kontos fiksēts. Nu, tas viss veido to fonu, par ko mēs runājām sarunas sākumā, kāpēc sportskolas direktoram jānāk pa prezidentu, kāpēc it kā populāra federācija nevar to smagsvaru dabūt, nu, kas citām federācijām ir šobrīd. Un tas ir, nu, tu piekartīji zināms klupšanas akmens kopā šobrīd vispār to biatlonu kuģi tirgojot tālāk cilvēkiem, kas varētu palīdzēt. Jā, bet es domāju arī tur ir savu ieguvumu, nu, kad, nu, labi, es pārzinu arī, nu, ja visu laiku, es pārzinu praktiski visu to laukumu, nu, sākot no bērnu līdz lielajām. Nu. Es vairāk par to piesaistīju, vēl kaut kādu kapitālu piesaisti no malas, ka tur tas klupšanas akmens. Nu, ja skatāmies mājaslapā, tad kur nodarboties ar biatlonu Latvijā, ko mēs tur redzam, paskaitīsim Madona, Aizkrauklus sportskola, Alūksne, Cēsis, Talsu novads, Daugavpils 6 vietas, ja? Jā. Kaut kur vēl mēs redzam Jēkaba nākuma aktivitātes Ogrē, nu pieskaitam kā 7., bet tur vēl laikam tā līdz klasiskās izpratnes biatlonam. Tas ir tā kā pietiekami, tas ir par maz, vai tas ir nu, objektīvi, ka īsti vēl kur parādīties biatlonam Latvijā nav? Nu, uz šo brīdi nav cilvēka atsevišķa, nu, ir jābūt cilvēkam. Nu, Jēkabs šobrīd ir Ogrē pacēls tur kaut vai tā pašā tādā sākuma līmenī. Nu, ļoti, nu, viņam tur ir 60-70 bērni, kur ir gatavi darboties, iet, vecāks iesaista. Nu, tas gan nu, ir šobrīd pneimo biatlons, nu, kas ir ar gaisenēm, bet nu, arī tas ir virziens, kā mēs biatlonu popularitāti vai bērnu piesaist biatlonam varam panākt. To dar gan Skandināvija, to dar arī eiropieši, nu, ar pneimo biatlonu, kas nav tik dārgs. Tas, kas mums ir, nu, ir vēl Gulbenē, ir kaut kas nedaudz, tur notiek, nu, neapgūtais lauks droši vien ir Rīga, kur būtu interesanti viņiem, bet, nu, tur arī būtu jāsāk ar pneimo biatlonu, un tad to var mēģināt kaut kādā veidā attīstīt. Būtu interesanti, tas ir tā, ka ir kaut kādas indikācijas no Rīgas, ka viņi prasījuši kaut ko interesējušies, vai tev tikai liekas tā, ka būtu Es domāju, ka tas būtu interesanti un piedāvāt arī bērniem būt gribētāji. Nu, no teikti, tas ir, jā. Kā saka visi bērni, nu, kur arī kaut kādas pasākums taisam, nu, pašaudīties grib visi, ne tikai bērni, arī lielie grib pašaudīties. Mm. Nu, un tad
Nu, es domāju, ka biatlons ir pietiekami aizraujošs un neprognozējams sportveids, nu, kas varētu radīt interesi arī nu, Rīgā. Nu, tur tikai mums ir sarunas jāveic un jāmeklē iespējas, kā to varam te veidot. Bet, bet ir arī nu, kaut kādi praktiski soļi veikti, ja ne pats vēl neesi pagūst kā prezidents, tad no brīža, kad, kad tomēr bija valdē un zināji, kā pats teica, kas, kas notiek visos laukumos. Nu, vai mēs kaut kāds esam... nedaudz sarunas ir bijuši, bet nu, tā, tā baigus to mērķi, nu, kad tev vajadzētu un attīstīt, es teiktu, ka nē. Nu, jo... Visur, kur atdurās, mēs arī daudzās jomās, kā es saku, ir cilvēks. Ja ir uz vietas cilvēks, kurš ir gatavs nu, griezt ar tiem bērniem un, un ņemties un darboties, tad arī nu, var balstīt. Tiklīdz ir tāds cilvēks, tad arī var virzīties tālāk uz šobrīd nu, tā padomā. Tās... Ja kāds ir pēc sižet noskatīšanās, kurš ir gatavs iet un darboties, Tad zvaniet. Jā, zvaniet un meklējam iespējas, kā mēs Rīgā to arī varam darīt. Nu, labi, neapstrahēsim, tikai nefokusēsimies uz Rīgu, bet nu, Latviju kopumā mēs redzam, ka ir ļoti neapgūta. Tas ir labi vai slikti, jo no otras puses var teikt, nu, ir tradīcijas, tie treneri visi, acīm redzot, ir arī pietiekami nu, pārbaudīti praksē, katram ir bijuši kaut kādi audzēkņi, un kaut kāds paredzamais rezultāts droši vien arī ir no šīm no sešām pilsētām biatlonā. Vai tomēr tu redzi, ka to laukumu varot plašāku, uz, nu, kaut kas reāli uzlabosies arī pēc tam tajā rezultātos? Es domāju, ka ļoti plašāk viņu pavērst, nu, tas ir arī resursu jautājums. Tāpat, nu, mums, cik mums ir mākslīgās sniegas slēpošanas trāsas, nu, kas ir pats pamats, lai mēs vispār bērniem slēpot iemācītu. Nezinu, nu, manā pilsētā Siguldā ir. Nu, mums Siguldā ir arī Raivis Zīmels tur grozās jā, jā. Kā treners, bet kā slēpošanas treners? Jā, jā. Nu, Siguldā arī būtu tāds apspriežams jautājums. Nu, tur, kur ir cilvēks, nu, tur Raivu varbūt varētu pierunāt tam pieķerties. Bet nu, tas materiāli tehniskais, tāpat Ogre. Nu, arī Jēkabs uz šobrīd saka, nu, labi, pneimo biatlons ir ok. Tiklīdz jāaiziet lielā šautuvē, lielās nu, šautenes, viss tas ir nenormāls. Tas ir ieguldījums, nu, tāds milzīgs. Nu, tur viena šautene, nezinu, pa 6000 jau vairs lāga nevar nopirkt. Tā kā, un tāds pašs šautu, nu, tādu milzīgu būvu ar visiem normatīviem, kādi ir jāievēro, lai viņi tur uztaisītu, nu, tas ir tāds liels ieguldījums. Bet es nesaku, ka to nevajadzētu kādreiz varbūt darīt, ja, ja ir vēlma arī no lokālām vietām. Bet... Pamatā es domāju, ka ir jāuztur tas, kas ir šobrīd, kur, kur ir tās tradīcijas. Un, un ja tur var vērst plašumā to biatlonu kā sportveidu, tad, tad ir ļoti labi. Tas, ka, nu, ka mums pieminējām Zīmeli, kurš iespējams jāpielauž vai jāpierunā, tas, ka bijušie sportisti, perspektīvi sportisti, zinoši pietiekami sportisti, nu, es tur redzu to treneru sarakstu, es viņus tikpat kā neredzu vai redzu maz. Nu, kas tas jau, ir par iemeslu, kāpēc viņi nu, nenodāja? Mums jau Latvijā arī tas trener, nu, ar treneru algu, nu, tu, nu, baigam entuziastam jābūt, lai to ģimeni tā kā uzturētu. Nē, nu, vienkārši... nu, tāds baigais aicinājums iet pa treneru un tad man viss nu, tur foršoreš, nu, nezinu, ģimeni nodrošināt un to tā jau nu, lāga nav. Tas ir, ja kāds ir tāds nedaudz nu, traks, ir... tad viņš ir gatavs tanī iet. Tas ir kā no vienas puses visos sporta veidos, no otras puses jums kā biatlonam milzīgs pluss ir par, par citām federācijām, ka jums tās vietas, kur jums tos treners vajag, šobrīd ir maz. Jā. Un starptautiskās dotācijas jums ir lielas pretēji citiem sporta veidiem, vai jums tiešām nav iespēja šīs nu, dažas vietiņas padarīt iekārojamākas treneriem, talantīgiem treneriem, nu, izmantot savā labā savus mazos apmērus un lielo finansējumu no starptautiskajiem. Nu, jā, tas finansējums jau arī, nu, viņš jau aiziet īstenībā tādām pamatlietām, lai tu nodrošinātu to, lai startētu sacensībās. Protams, uz šobrīd arī IBU arvien vairāk domā par ieguldījumu treneru izglītībā, un, un arī mūsu treneri jau nu, daudz, jau, nezinu, kaut kāds 2-3 gadus jau arī piedalās, gan IBU taisa startautiskajos semināros, veidojam, sākam kaut ko uz vietas arī mēģināt tādu apmācību veikt treneriem, lai nu,
Nu jā, nē, ar to es vienkārši gribēju prasīt, vai zinot, ka ir maz vietas, kur biatlons tiek attīstīts un ir līdz ar to maz cilvēku vai federācija ir plānojusi, nu tad piedotējam mazliet. Viss iespējas to izdarīt ir, nav finansiālo iespēju tātad. Nu jā, viss jau atdurās arī pie finansiālās iespējām. Nu, tā kā piedotēt treneru, lai viņš tikai ietur un strādāt, nu šobrīd, diemžēl, es tādas iespējas neredzu, nu tā kā no finansiālā viedokļa. Bet tas ja mēs fokusējamies, pirmais droši vien, jā, mums ir jādomā arī par to pamatu, bet nu, mums ir arī, nu, jānodrošina tas, lai mums būtu pieaugušo izlase, jauniešu, junioru izlase. Nu, tas pamats, lai mēs arī pasaulē parādītos un mēs to dotāciju arī saņemtu. Uh-huh. Nu, ja mums es uzskatu, ka pagaidām tas ir pamats. Un tas galīgi jaunatnes formāts, tas ir, nu, mums ir sportskola sistēma, kur pietiekam labi strādā. Un tur arī nu, to pašu pamatu var sagatavot. Jā, ja ir iespējas, tad, protams, labākajiem treneriem tur kaut kādu piešprici vai jaunajiem treneriem būtu OK, bet nu, tas ir tas, pa ko tad jādomā nākotnē un jāmeklē tam visam iespējas, vairāk finansiālās. Kur biatlons šobrīd? Nu, arī runājot par finansiālu iespēju meklēšanu, tavuprāt, pozicionējas tajā ziemas sporta kartē Latvijā, jo... Nu, jūs interesēs tomēr būt celt šo diskusiju par finansēšanas kritērijiem, par dažādām lietām, jo pretēji citām ziemas sporta disciplīnām, nu, tādām Latvijā populārākajām, jums ir pilnīgi cits konkurences apmērs un cits tas publicitātes apmērs. Un lielā mērā tāpēc arī nu, te var diskutēt, vai biatlons ir šobrīd adekvāti novērtēts Latvijas tādā kopējā sporta sistēmā, Vai tomēr jūs interesēs ir šo diskusiju nu, tā diezgan agresīvi iestartēt un pārskatīt nu, to kontekstu iezīmēt? Jo mēs tikko runājām, ko nozīmē 11. Vieta biatlonā un ko nozīmē tur kaut kur 4. 5. Vieta. Ja? Nē, nu, es uzskatu, ka nu, no tāda viedokļa ļoti laba programma bija atbalsts tehniskā programma. Tas pirms Korejas, jā. Jā, tas bija jau tāds ļoti labs ar to arī varēja nu, to Jo biatlons nav tā, tu paņem slēps, aizai izskrien, tur 3-4 cilvēki strādā, nu, lai tu vismaz to... Paskaidrosim cilvēkiem, pirms Korejas olimpiādes valsts pieņēma tādu ārpuskārtas lēmumu, kurš arī iepriekš nebija bijis un pēc tam nav atkārtots. Kamaniņu sportam, bobslejam, skeletonam un biatlonam, 4 sporta veidiem piešķirt papildus finansējumu, tā kā nu, tehnisko vajadzību apmierināšanai. Tiem tur tās bija dzelži, jums tur tas bija vairāk laikam inventārs, smēres. Tur bija nu, inventārs, jā, arī slēpa gatavošana. Nu, tāds tehniskais, tehniskās lietas, jā. Un tajā brīdī valsts tā kā parādīja, nu, kas viņiem no tā ziemas sporta acīm redzot rūp visvairāk olimpisko spēļu sakarā. Un tas ir tāds no arguments, ar kuru varētu tā kā startēt pēc tam tālāk, bet tas nu, ir pamainījusies valdība, nu jau divas no tā brīža, tad vēl Kučinskis bija premjers. Un tāds tēmas atrisinājums, turpinājums nu, nav sekojis. Un arī, ja mēs šīs četras disciplīnas minam, tad cīņā par kaut kādu valsts labvēlību, nu biatlons tikai numur 4 šajā visā. Nav medaļu. Nu jā, un te ir tas tāds par to kontekstu, vai jums izdodas to kontekstu aiznest līdz nu, lēmumu pieņemšanas galdiem? Nu, šobrīd vēl nē, bet nu, lēnām arī es mēģinu tādī visā ieiet ar vien vairāk un saprast, nu, kad ir jāveido kaut kādi nosacījumi, kur arī vērtē to konkurences līmeni. Nu, nezinu, rēķinam vietas procentos no dalībnieku skaita, nu, kaut kādā veidā to pagriežam tā, lai, nu, tas, nu, visu cieņu forši bobslējiem trešās, nu, daudz, nu, vienalga, kurā sportveidā, kur ir. Nu, viņam startē 30 ekipāžu, jāsarēķina ar 420 dalībnieku, nu, tieši tikpat cik biatlonā gandrīz vai. Bet, nu, ka veido to, kad rezultāti vērtē pēc kaut kāda procentuālā sadalījuma, cik ir arī dalībnieki. Mm-hmm. Nu, un tad tas, man tā liekas, ir arī daudz objektīvāks. Nu, tas bet šo nu, arī kaut kur ir reāli jārosina, nevis tikai gaiteņos jānoformē un jāiesniedz. Kur to iesniegs biatlona federācijas, kuriem nesīs šo priekšlikumu? Nu, kaut ko es esmu ierunājies pašā kaut kad sākumā ar loku vadību, ka tāds būtu tas princips būtu jāņem vērā arī nu, pa tehnisko sadaļu.
Nu, vairāk arī uz šobrīd nekur. Nu, tā, cik kaut kur pārrunājam kaut kādas lietas tādas, bet vairāk nē. Mm-hmm. Pabeigsim mūsu sarunu tādu nu, galveno jautājumu domājot par nākotni. Rastur Gujevs un Bendika. Kas aiz viņiem? Kas notiek, kad viņi, nu, viņi jau abi 24. Gada desmitā, kas notiek, kad viņi beidz? Ir kaut kāds krīzes menedžmenta plāns vai varbūt ļoti līgani tā pārēja būs un mēs šobrīd kaut ko neredzam vienkārši kontekstā? Nu, šobrīd tas, ko es jau arī pieminēju, ka pat jauniešiem, nu, tie ir tie, kas viņus varēs aizstāt. Nu, kādā līmenī to mēs vēl, nu, mums jāgaida un jāstrādā, lai tas līmenis būtu pēc iespējas augstāks. Bet, nu, mums ir, nu, es līdz nākamajai olimpiādai ir 4 gadi. Mm-hmm. Nu, Oteps pasaules čempionāts, Andrejs izteicis, kad viņš gribētu tur startēt, Baibi izteikusi, ka grib startēt. Nu, varbūt viņi arī startēs vēlāk, bet, nu, tas ir pietiekami ilgs periods, un es uzskatu, ka par to, par šiem 5 gadiem mums ir jāsagatavo, jānotur tie jaunieši, kas uz šobrīd ir 15, 16, 17 gadi, lai viņi tanī brīdī spētu vai jau pamīšas jau nu, tās vietas aizpildīt un cīnīties par iespējamu augstāku rezultātu, ja Baiba un Andrejs, kad viņi beigs. Bet noturēt ar ko? Nu, kas ir tas? Nu, šobrīd strādājam pie tā, lai viņiem būtu kopējs treniņu process maksimāli daudz nodrošinājums, lai viņi varētu sagatavoties. Šobrīd ir ļoti laba platforma, ir junior kausi, kas ir nu, pa Eiropu, tiek veidot arī ar IBU atbalstu, ir Baltijas kausi, kur ir Latvija, Lietuva, Igaunija, šobrīd pagājušajā nedēļa bija arī Somija, jau šogad pieslēgusies ir. Nu, kad jauniešiem mēs varam izveidot, nu, viņiem ir kur startēt, nav tur Latvijas, Lietuvas čempionāts, kur nostartēt, ir jau nu, lielāk mērogas sacensības, ka tu jau arī treneri redz, tur sanāk kaut kas nesanāk, nu, uz ko mums jāstrādā nākotnē, lai mēs to rezultātu sasniegtu. Ne, nu labi, viens ir labi būs, pieņemsim, trenēs tur Bērziņš, kur sūnos viss tagad būs, kur startēt, arī pieņemsim, labi. Bet ir jau arī kaut kāds nu, materiālais nodrošinājums, kāpēc viņš neaiziet strādāt kaut kur, bet paliek sportā. Kā to var? Nu, tas ir tas lielākais izaicinājums, es domāju, kā visos sportveidos. Nu, ir policija, ir jāmeklē iespējas, ko... Nu, armija vairs nav, tā armija vairs nav, most. Arī IBU kausā runāja ar Igauņiem, viņiem arī vairs armija nav, viņi ir tieši tādā pašā, apmēram, situācijā kā mēs. Tā kā, nu, ir jāmeklē tās iespējas, kā tiem sportistiem var palīdzēt un viņus mēģināt noturēt tajā sportā. Nu, jā, viens ir sacensības, viens ir rezultāts, bet, nu, mēs saprotam, ka ar nu, to medaļu, tu, nu, ja tu izcīni, viņi tu viņu nepaidīs. Nu, nu jā, ne, nu, līdz ar to tas jautājums, ja armija vairs nav, policija vēl ir policijā, tā kā vairāk iet dziļāk iekšā. Nu, mēģinām strādāt uz to, lai mums tur būtu tās vietas, noturēt un dabūt kaut ko varbūt papildus iespējas. Nu, ir jāmeklē vēl kādi līdzekļi, kā tos sportistus noturēt. Nu, nav jau citu variantu. Nē, tas skaidrs vienkārši. Nu, kas varētu būt tas virziens, jo es tagad galvā mēģinu domāt līdzi un, nē, nu, un pateikt tāpat... priekšā, bet man nenāk īsti prātā, nu, kur vēl spēka struktūras mēs varam izmantot. Nu, ugunsdzēsības glābšanas dienas. Nē, nu, tas jau viss ir zem iekšliet ministrijas, tas ir, viss ir policija, robežsardze. Jā. Tas viss ir nu, tā kā viens, tur, kā viņi tur iekšēji, viņas tur sabīda. Tas jau ir iekšējais iekšliet ministrijas tā kā jautājums sporta klubu. Jaunais iekšliet ministrs jums bija ļoti labvēlīgs, tad, kad viņš vēl bija premjers. Ir plānā aptikšanās? Jā, mūsu valdes loceklis Raimunds Bluķis ir, tā kā, viņš ir iekšlietu sporta kluba priekšnieku vietnieks. Mm-hmm. Man liekas, nu, tad viņam ir jau plānots, kad ir būs tikšanās, un tad meklēsim sarunu ceļus, lai mēs varētu kaut kādus... sarunas izvest par to, kā mēs varam sportists vēl... kas mums būtu jāizdara, lai sportists mēs varētu vēl iekļūt. Nu, vairāk šajā, sportists, jā, lai varētu iegūt štatvietas. Tā sistēmā, jā. Tā kā tur ir idejas ir un plāns arī ir. Pēc 4 gadiem, kad būs pārvēlēšana, kur tu gribētu nu, kaut kādu mietiņu, lai biatlons būtu nonācis tavā vadībā kā kapteiņa?
Es redzētu, ka mums ir izaugusi konkurētspējīga maiņa esošajiem izlases sportistiem. Tas konkurētspējīgi būtu, ka viņi vismaz balansē ap 40-nieku. Nu, pulkos, es teiktu 60-nieku, jā. Nu, ja mēs spējam iekļūt iedzīšanā, es uzskatu, ka tas ir... Tas ir sākums. Tas ir sākums. Protams, Labi. Pēc tam punkti katram jau arī savas ambīcijas. Tur jau un tādi daži... sportisti, kas varētu 60-niekā mums būt, jāatskaita Bendiku un Rastur Gūjevu pēc 4 gadiem, cik ir apmēram? Nu, es teiktu 3. 3, labi. Kas vēl pēc 4 gadiem? Nu, 3, 3... Nu jā, trīs. Labi. Kas vēl pēc 4 gadiem nu, gribētu? Uz olimpiādu aizbraukt sieviešu un vīriešu komandai. Stafetē. Jā. Nu, tas būtu galvenais, ko mēs gribētu sasniegt. Paldies par sarunu. Paldies.